Fiksim elektroniskā aizdede vape. Elektroniskā aizdede vape, tas ir čehu ražojums. Elektroniskā bezkontaktu sistēma. Ļoti laba sistēma, bet te ir divi tādi mazi mīnusiņi. Viens mīnusiņš, ka tas ir vienfāzu sistēma, un otrais mīnusiņš, ka elektroniskā bezkontaktu sistēma nav elektroniska leņķa. Jo te ir cietais leņķis. Kā mēs uzstādījam, tā arī paliek. Kāpēc vienfāzīgs? Nu, nezinu, tāds viņš ir. Būtu trīsfāzīga, tad uz maziem apgriezieniem būtu tādam, nu, pilnvērtīga lādēšana. Jo pie vienfāzes dinama uz maziem apgriezieniem ir nepilnvērtīga lādēšana. Bet tas netraucē, lai varētu bez sāpēm braukt. Tas tiešām netraucē. Tā, tas ir 14 volti. 14 volti sistēma, 200 vati. Nu, te var redzēt, jā, relējs regulātors. 14 volti, 200 vati. Enkurs. Palaišanas relējs, kā es stāstīju. Spole, kopā ar kamutātoru iekšā. Skrūves, kuras samainīju pret rūdīto, jo es neizmantoju šitas stiprinājums skrūves. Stiprinājums skrūves es izmantoju tikai devējam. Un enkuram. Tā ir dzimta skrūva. Tā līme, šito te devēja kronšķina, vai skrūvas jāsliek uz līmi obligāti. Tas ir obligāti jāizdara. Tā, skatāmies tālāk. Tā ir planšaiba, kura sastāv no divām daļām. No divām daļām tā vertikāli skrūvas. Liekam otro. Tīnuma šai stiprinājumu. Te ir divi veidi, kā viņu var uzstādīt. Gan šitā var uzstādīt. Tīnums ļauj, lai varētu uzstādīt gan šitā. Bet es tomēr visu laiku izmantoju šitu pozīciju. Nezinu kāpēc, bet man viņa labāk patīk. Tīnums. Tīnumu arī var uzstādīt divas pozīcijas. Var uzstādīt šitā un var uzstādīt šitā. Dirksteli iet abas pozīcijas un motors rūts, viss notiek, viss labi. Bet es tomēr izmantoju šito pozīciju, jo šita arī ir schēma sarakstīts. Ka spole, dirksteli spole jābūt labā pusē, nevis kreisā šitā, bet labā, jo tas ir pēc schēmas. Nu un tā man arī patīk, kad ir labā puse, tas ir drusku tā kā ērtāk laikam. Nu, kas mums ir vajadzīgs, lai uzstādītu aizdedi? Nu, principā tur daudz ko nevajag. Ir vajadzīgs pulkstens indikators, šķups, atslēga uz 10, lai inkuru pieskrūvē, bīdmērs, skrūgriezne tāda paliela. Priekš kam ir vajadzīgs skrūgriezne, pēc tam izstāstīšu un parādīšu. Nu, principā, līdz es mēģināšu montēt planšaibu, un tīnumu virsū uz motoru. Un tad turpināsim filmēt tālāk. Vēl. Nu jā, turpināsim tālāk. Nu, lūk, šitāda veida kabels iziet cauri. Un tad pieskrojasies pie motoru. Un tad turpināsim tālāk. Šitā te sanāk. Stiprinājums ir klāt. Planšaiba ir saskrūvēta, viss tāda veida, tīnums arī, kabels ir iekšā, brīvi kustās, viss brīvi kustās, un tad tu līdzās es skrūvēšu tīnumu klāt. Nu, kabels pēc tam aiziet te un tālāk. Te ir brīvējums šīnī vietā. Nu, tīnumu tu līdz pieskrūvēšu. Šitas ir rūdītas skrūves, viņa starp citu ir drusku garāk par dzimtiem, kā kuros kādiem 3-4 mm viņa ir garāk, varbūt pat uz pus centimetra. Ir garāk, jo tos es mainu uzreiz, lieku garāk un rūdīčs. Nu, turpināsim tālāk. Tālāk, tīnums ir klāt, ģeņģis ir klāt, ar skrūvēm, melnām skrūvēm, parasta seškanta atslēga, viss ir savilts, pieskrūvēts, es uzstādīju uzreiz devēju klāt, devējam ir trīs vadi, divas masas vienojas no kabeļa, Tēmās un devējs pats savienojās. Tā, nu izmantoju vienkārši uz dūlo pieskrūvēju un viss. Tā, ģeņģis mums ir klāt,
kabeļus arī izvilks, viss ir savu vietu. Tagad mums jāliek rotoru un jāregulē aizdedi. Man brīžiem puiši saka, kā lai noregulēt aizdedi? Nu, es stāstu, bet ļoti vienkārši. Leņķis 3, zobs 2, atstarpe 0,3 no 5. Viss, vairāk nekas neregulējās. Un kad es to puišiem stāstu večiem, ja, viņi man nesaprot, ko nozīmē leņķis, ko nozīmē zobs, ko atstarpe. Nu, es nezinu, kā savādāk var izstāstīt. Leņķis, tas ir leņķis, ja. 3 mm pirms augšējā punkta, 3 mm, tas ir leņķis. 2 mm zobs, tas ir šitais te zobs, viņi ir divi gabali. 2 mm vajag atzīmēt. Un 2 mm jāaiziet zem šī magnetiņa. 2 mm. Tajā laikā, tajā brīdī jābūt 3 mm leņķim. Un viss jāsaskruvē un jānoregulē pēc tam atstarpi. Starp zobu un devēju atstarpi. Nu, tur no 3, no 5, nu, kā sanāk. Es, principā, uz acis to visu daru. Tā, kā lai varētu noregulēt aidedi? Ļoti vienkārši. Capfai klokinis galā tapu nost, viņa tur vispār nav vajadzīga, jo viņa traucē aidedes regulēšanā, jo aidedes regulēšanā notiek principā pašam, jo ja atstātu stapiņas, varētu būt kļūda līdz 8-9 mm. Tā kā tapiņu nost, un enkurs turēsies vienkāršos konusa. No, principā, man vāka nav, un es tā kā varētu paskrot šito skrūvi, bet ja vāks ir virsū, to izdarīt nevar. Tad kā es daru? Es lieku enkuru virsū, skrūvēju viņu ar viņu dzimto skrūvi. Šitā te tas viss notiek ar vienu roku ļoti nērti, protams. Un ar roku es viņu pieelku, vienkārši ar roku. Un ar to pašu viņš jau uzsēras uz konusa. Nu, iet jau riņķi, drusku iet riņķi. Tad es mēģināšu viņu pievilkt drusku ar atslēgu. Nu, šitā te viss pietiek. Un tagad enkurs, rotors sēž uz enkura, viss forši iet klokiena griežās. Tā, tagad mums vajag uzstādīt augšo punktu, reku ir augšais punkts, 0. Tagad mums jāuzsaist leņķi 3 mm. 3 mm pirms augšējā punkta. Tas nozīmē, ka klokina vajag griezt pret pulksteni. Griežam. 1 mm, 2 mm, 3 mm. Šīnī posmā jābūt dzirkstelī. Tagad mums vajag noregulēt enkuru pret devēju. Te sanāk putra zobs, gadīt vesels centimetrs no devēja. Tagad mums vajag noregulēt enkuru pret devēju. Vajag jābūt zobam 2 mm zem devēja. Tā, tagad es skrūvēju vaļā šo skrūvi. Skrūva ir vaļā. Un ar šo lielu skrūvriezni es vienkārši atbloķēju rotoru no enkura. Es tagad to ar vienu roku nevaru izdarīt, jo šūposies motors, es to atslikšos un to izdarīšu. Tā, no enkura es atbrīvoju, rekur viņš kustās. Un klokine stāv uz vietas. Mums ir 3 mm leņķis. Un tagad mums vajag uzstādīt zobu 2 mm. Tas nozīmē, ka zobam jābūt zem hola 2 mm. No aptuveni šitā. 2 mm. Un tūlītās es pieskarvēšu enkuru. Tā, enkurs ir pievilkts un es pirējies arī uzreiz atstarpi pieregulēju. Tā, tagad var redzēt. Varbūt šitā te būs labāk. Zobs mums ir 2 mm un atstarpi kādi 0,3, 0,5. Es uz aci viņu staisu. Un šajā brīdī mums ir 3 mm aizdede leņķis. Tā, mēģinām skatīties. 1 mm, 2 mm, 3 mm, kur ir punkts, augšais punkts. Pirms punkta 3 mm jābūt dzirkstelī. Pret pulksteni griežam atpakaļ. 1 mm, 2 mm, 3 mm.
Šajā posmā jābūt dzirkstelī. Zobam jābūt 2 mm zem devējā. Skatāmies. Viss notiek. Aidede ir uzstādīta. Tā kā, lūk, šitā te notiek aidedes uzstādīšana. Nekas sarežģīts nav. Leņķis 3, zobi 2, atstarpeni 3.5. Nu, tālāk es uzstādīšu karburātoru. Karburātors ir klāt. Viss ir pieskrovēts, viss tā kā vajag. Karburātora modelis ir 28.02, jeb varbūt vēl 26.29 SBD 28.02. Tas ir viens un tas pats, vienkārši te ir saisināts nosaukums. Te vienkārši ir 28.02. Tas viņi abi divi vienādi. Tā, pludiņa vāciņš. Pludiņu vāciņu var likt divās pozīcijās. Vai šitā te ar caurumiņu pie karburātora vai ar caurumiņu uz āru. Ar caurumiņu uz āru nekas nenotiks. Motocikls ies tā kā gāja bez problēma, bet vienkārši te būs viss netīrs, nu te būs aķēpāts, te būs nu, nesmuki, visādi netīrumi. Tā kā caurumiņu jāliek pie karburātora un tad viņš notiek pa karburātoru uz lējumam, pie pludināšanas. Tā, karburātors ir Čehoslovāku. Jauns, nelietots, nu vāciņš ir jauns, vāciņš ir lietots, uzliku lietotu vāciņu. Tā, jauns drosels, arī adata, sprosts jauns, otrais zobs no apakšas, nospiebraukāšana, tā kā, tā. Nu, ir iekšā, jā. Tā, jā, ir iekšā. Pedere virsu, pedere arī ir lietota. Jo vāks un pederes nebija, to es liku lietotumā. Tā, dīzes ir ieliktas 115.55, kas ir paredzēts 6.34 jāvām, jo jubileikai dīzes gāja 98.50. Laikam tā bija jubileikam 98.50. Kāpēc tādā starpībā nezinu. Jo 3.4 jāvām gājām 5.515. Čižikam, man liekas, gāja 5.512. Čižikam. Tā kā jāvai, un šitam te 3.4 karburātors ir 115.55. Tā, karburātors ir klāt, jā, tie ir tā dekoratīvas skrūņas, jā, starplika, divas blīves un buksiņa ar kantīti. To es lieku vienmēr klāt, lai te varētu riktīgi pēc tam savilkt. Un tu līdz es likšu pusautomātu. Pusautomātu, man bija paredzēts restaurēt pusautomātu, bija paredzēts, bet es atradu tādu ļoti labu pusautomātu, ļoti labu. Viņu nomazgā, uzpucēju, saiļoju un likšu viņu klāt. Viņš ir ļoti labs. Tagad likšu stienīt un lodīti. Lodīti pēc manuāla viņa nav paredzēta. Te caurumiņā, jā. Starp stienīšiem jābūt lodīts, jo manuāla viņš nav paredzēts. Bet pēc mezla tā lodīte tur gan prasītos. Jo tad ir viņam brīvāk. Brīvāk, teiksim. Slīdošais kontakts ir tāds, nu, brīvāks, nekā pret plakni, nekā pret lodīti. Pret lodīti ir tāds vieglākā slīdēšana. Ka gan jā, to lodīti jā neuzstādīt, nekas nenotiek, sajūks kalpo bez problēmām. Bet labāk jau to lodīti uzstādīt. Tā, nu, tagad es likšu pusautomātu klāt un filmēsim tālāk. Nu, lūk, pusautomāts ir klāt. Viss ir uzstādīts, noregulēts. Un šitie loriņi iet kopā ar motoru. Spole, vādi, palaišanas relejas, kiks, restaurēts kiks. Gumijas nav vēlāk davošu. Nu, te vāka buks, skrūvas blīves un korka blīve. Nu, šitais te viss iet līdzi. Kas mums palika? Principā projekts. Jubileika 6341 ir beidzies, mums palika uzstādīt vāku, ieliet eļļu un sīs dūmā. Eļļu es izmantoju tikai MS20,
tikai maz 20, jo ārzemu eļļas man nepatīk. Viņas ir ar piedevām un sajūgs paliek nepaklausīgs. Tas man baigi nepatīk. Kaut kā vat man tas sanāca vienreiz, un es vairāk neticu tam ārzemu eļļām. Nu, tas jau nenozīmē, ka viņa ir slikta, bet priekš javas tas ir liels jautājums. Priekš javas vajag maz 20. Tā kā projekts tikpat kā iet uz beigām, viss ir saskurvēts, unikālais dzinējs 6341 jubileika ir gatavs principā iemest stendā un sīs domā. Tā kā paldies visiem, kas sekoja šim projektam, paldies, kas sekoja šim projektam, nu, kā saka, neesmu baikers, esmu motociklists, turpinājums seko, visu labu!